Sezonas beigās šo zaudēto punktu var gadīties ļoti nožēlot. Rīgas Dinamo nospēlē neizšķirt pret Habārovsku Samuru 2-2 un tad zaudē pēcspēles meistarības konkursā un diemžēl piekāpjas spēlē ar rezultātu 3-2. Ļoti interesanta spēle, ļoti interesantas svārstības no Rīgas Dinamo puses. Pirmo periodu Rīgas Dinamo iesāk labi. Ir momenti, ir ātrums, Rīgas Dinamo izskatās labāk par Habārovsku Samuru un šī ātruma dēļ arī Rīgas Dinamo nopelna divus vairākumus. Abi vairākumi, diemžēl bez rezultātu, un es teikšu tiešām, Laurim Dārziņam ir jādod to piespēle cauri. Izskatījās vairākas reizes, ka nu iet tā piespēle cauri, nu ir tur tas ceļš, un ka Radils varētu saņemt ripu, bet Dārziņš tomēr nolēma nospēlēt konservatīvāk, nedaudz pagaidīt, atdot uz zilo līniju, nevis dot cauri Radilam uz otru malu, nu labi. Bet iespējams vajag nedaudz noriskēt nākamajā reizē. Tomēr to vārtu nav. Varbūt vajag nedaudz riskēt, jo īpaši vairākumā, kad to īstenībā vajadzētu arī darīt. Nu, padot to piespēli, kas varbūt varētu iziet cauri, varbūt arī nevarētu iziet cauri, bet tas noteikti ir labāk nekā atdot atpakaļ uz zilo līniju, izdarīt metienu, kuru pretinieku uzbrucējs nobloķēs un pēc tam aizskries uz mūsu zonu. Bet jā, pēc šiem te vairākumiem kaut kā Amur atguvās. Kaut kā Amur ieguva to ātrumu, viņi ieguva to spēles garšu un sāka spiest. Un pirmā perioda beigās izskatījās ļoti bīstami. Ļoti bīstami izskatījās. Rīgas Dinamo nebija tās uguntiņas. Rīgas Dinamo tika iespiests savā zonā. Rīgas Dinamo pie saviem vārtiem radīja diezgan lielas briesmas. Tas īstenībā bija gan Rīgas Dinamo, gan Amur nopelns. Tā kā nepārāk veiksmīgs pirmā perioda otrais nogrieznis. Jo jau pašā otrā perioda sākumā Nikolišins un Gorškovs izskrien 2-1 Rīgas Dinamo aizsargu, un Gorškovs gūst pirmos vārtus šajā spēlē. Labi, ar to it kā varētu samierināties, bet kad divas minūtes vēlāk Ļubīmovs guva vārtus, nu tas jau ir nedaudz nopietnāk. Rezultāts ir 0-2 un Rīgas Dinamo ļoti labi parāda, ka tikai uz īsu brīdi zaudēt koncentrēšanos nozīmē šādu rezultātu. Nozīmē 0-2 un tas Rīgas Dinamo jau ir diezgan ierasts ceļš. Bet tikai minūti pēc šiem vārtiem. Kristaps Zīle, ļoti spēcīgs metiens Zīlem, ļoti spēcīgs. Viņš šauj no zilās līnijas, Aļikins pilnībā nosakts, neko neredz un ripa ir vārtos. 1-2 Kristapam Zīlem otrajā spēlē šajā sezonā. Pirmais vārtu guvums. Es jau arī iepriekšējās sezonās esmu uzteicis Zīlu. Man ļoti patīk viņa spēles stils, viņa metienu bloķēšana, pašaizliedzīgā spēle. Tiešām ļoti, ļoti noderīgs spēlētājs komandai. Un es arī nevienu reizi vien esmu teicis, ka Zīle būs nākamais Rīgas Dinamo kapteinis. Varbūt ne pats nākamais, bet kaut kad nākotnē Zīle būs Rīgas Dinamo kapteinis, jo viņam ir šīs te dotības. Viņš ir bijis līderis jauniešu komandās, jauniešu izlasēs. Un arī Rīgas Dinamo, viņš ir viens no līderiem, viņš ir viens no tiešām pašaizliedzīgākajiem, ja ne pats pašaizliedzīgākais spēlētājs Rīgas Dinamo komandā vienmēr metīsies priekšā pretinieku metieniem. Un šoreiz viņš pats šauj un gūst vārtus. Iespējams, viņu vajadzētu ielikt vairākumā, jo tas šāviens no zilās līnijas viņam ir tiešām jaudīgs. Tā varētu radīt tiešām daudz problēmu pretinieku vārtu priekšā. Vēlāk otrajā periodā arī Skārlets par pretinieku grūšanu uz bortu nopelna mazākumu, Rīgas Dinamo gan to iztur, un tas ir vienīgais mazākums šajā spēlē. Tas ir tiešām brīnumaini. Rīgas Dinamo ļoti daudz noraidās šajā sezonā, ļoti daudz, pārāk daudz. Bet šajā spēlē Rīgas Dinamo disciplīna turējās, un principā tas ir ļoti labi. Tas ir ļoti labi. Un iespējams tas ir tāpēc, ka Amur nav tik meistarīga komanda. Iespējams tāpēc. Bet Rīgas Dinamo... Ja mēs turam to disciplīnu, tad viss ir kārtībā. Ja mums nav jāspēlē 5-6 mazākums spēlē, tad mēs tomēr varam arī to enerģiju noturēt un atspēlēties, ja tomēr gadās ielaist divus vārtus 2 minūšu laikā. Un trešajā periodā tas arī notiek. Radils lieliski padot piespēli Jeļisejevam un viņš izskrien. Izlien caur diviem pretinieku aizsargiem, izdara brīnišķīgu metienu un ripa ir vārtos. 2-2 Nikolais Jeļisejevs. Ai, kā es viņam neticēju, ai, kā es viņam neticēju. Varbūt Koļa varētu beigt mani apkaunot, bet nē. Turpini mest. Brīnišķīgi vārti. Sestais vārtu guvums Nikolajam Jeļisejevam. Šādos tempos viņš būs viens no KHL labākajiem vārtu guvējiem. Un Rīgas Dinamo viennozīmīgi labākais vārtu guvējs. Un šobrīd viņš ir labākais vārtu guvējs Rīgas Dinamo komandā. Un viņam arī dod spēlēt. Viņam dod spēles laiku pirmajā maiņā. Viņam dod spēles laiku ar līderiem. Un viņš to ir pelnījis. Viņš ir vienīgais, tiešām vienīgais spēlētājs uzbrukumā šajā sezonā, kurš ir uzplaucis.
kurš ir parādījis savas labākās puses, kurš ir parādījis savas labākās lietas, to, ko viņš māk vislabāk. Un tas, acīm redzot, ir gūt vārtus. Un Radilam joprojām nav vārtu gūma. Nav vārtu gūma, bet viņam ir piespēle. Arī šajā spēlē viņam ir piespēle. Bet parunāsim par leģionāriem. Leģionāri nav guvuši vārtus jau 6 spēles pēc kārtas. Tas ir pamats uztraukumam. Ņemot vērā, ka Rīgas Dinamo vismaz 50% uzbrukuma sastāv no ārzemniekiem, sastāv no leģionāriem. Rīgas Dinamo ir būvēta no leģionāriem. Un ja leģionāri negūst vārtus, ja mēs pat izslēdzam aizsargus, 6 uzbrucēji nevar gūt vārtus 6 spēles pēc kārtas. Galu galā tie uzbrucēji, kuri spēlē līderpozīcijās, pirmajās maiņās, saņem to lielāko laiku uz ledus. Bet, atgriežoties pie spēles, Rīgas Dinamo un Habārovskas Amurtāri aizvada visu trešo periodu. Diezgan mierīgs trešais periods, nebija daudz ugunsgrēku pie pretinieku vārtiem, nebija daudz ugunsgrēku pie Rīgas Dinamo vārtiem. Macons, kā jau parasti, turēja Rīgas Dinamo spēlē. Tas ir Macons, viņš ir lielisks vārdsargs, viņš to ir parādījis arī visu šīs sezonas garumā, un es ceru, ka šis tālais izbraukums viņu neizsitīs no sliedēm. Viņš tomēr ir Zviedrijas līgas vārdsargs, ļoti daudz, visu karjeru praktiski spēlējis Zviedrijā un tur no vienas pilsētas uz otru. Tas ir autobusu brauciens, tas nav vairāk stundu pārlidojums no viena Krievijas gala uz otru. Tā kā cerēsim, ka arī Macons turēsies, ka Macons līmeni varēs turēt, un tas tomēr ir ļoti svarīgi. Macons ir Rīgas Dinamo panākuma atslēga. Kā viņš spēlē, tā spēlē arī Rīgas Dinamo. Arī cauri papildu laikam Rīgas Dinamo izvelk, un šajā gadījumā tiešām izvelk un bulīšos Jeļisejevs. Nopietni! Un arī Dārziņš gūst vārtus. Rīgas Dinamo vadībā 2-0, bet ajajaj, un tad Rīgas Dinamo zaudē bulīšu sērijā. 2-3, nu labi, tie ir bulīši, nu tas ir meistarības konkurss, nu es nekādi nevaru uzlikt uz spēlētāju pleciem atbildību par zaudējumu bulīšos. Es varu teikt, labi, neizšķirts nav tas labākais, ko mēs varējām, vajadzēja uzvarēt Habārovsku Samuru, bet nu labi, zaudējums bulīšos, nu kas tas tāds ir vispār, nu ko tas nozīmē? Tas nekas nav. Tomēr es zinu, ka komanda var labāk, un arī paši čaļi zina, ka viņi var labāk. Un es ceru, ka viņi to arī parādīs Vladivostokā pret Riharda Bukarta. Admiral ir jāuzvar šo spēli. Admiral nav laba komanda. Nu nav Admiral labas komandas. Tiešām, nu tie nav kontinentālās hokeja līgas spēlētāji. Vismaz 4. maiņa, daļa no 3. noteikti, aizsargi. Vismaz 2. 3. pāris, nu tie nav KHL spēlētāji. Nu tas nav KHL klubs. Bet šim video tas arī viss. Ja tev patik šis video, spied laiku, abonēji kanālu, lasi sportagalds.com, dažādi interesanti raksti par visādiem sporta veidiem, un tad jau tiekamies nākamajā video pēc spēles ar Vladivostokas Admiralu, ceram uz 2 punktiem.